viņš ir jaunāks, man tā. Tā kā viņš man ir savērts, es ņemu teikt. Nu, Rau, nebūs te, mēs noliksim to karti, kur tad apskatīsimies. Nu, Rau, viena meita dabūja jaunu puisi no Rēzeknes, no Zeltkalniem, brauks ir Zeltkalniem dzīvot. Jā, man vecie savas mājas. Un tātad jāvīšķās kāzām, un kāzu viesi, ja es skatos stāv rindiņā arī uz durvīm, mēs pateicam paldies līderiem. Nākam meitenes izspriečā. Un mēs iesildīsim to kāzu māju. Ja tavu...